Esmu izdomāts no paša sākumā līdz galam, un ticiet man, būs mierīgāks jums prāts uz veselību iedzerot pam āmām. Nē, manis nav, es esmu izsviedrēts. Tiešām izdomāts, tā atbildiet par mani, ja kāds prasa. Varbūt kādreiz, varbūt mēs kaut kā tiksimies, mēs tiksimies kaut kur pie piramīdām un ļausim smagumam no sirds, tad smiltīs izslīdīt. Tad smiltīs izslīdē, ka zīdām. Nē, manis nav, ir tikai dīvains stāsts par citu zīlā debes klusē. Jā, tas nu gan jāvāk
esmu izrunāts no amutes mutē tā, ka manā jātiesa gan bija sākumā vārds, bet beigās tikai dzīvjā klusēšā. Varbūt kādreiz, varbūt, ka es kaut kā tiksimies, mēs tiksimies kaut kur pie piramīdām un ļausim smagumam no sirds, tad smiltīs izslīdēt kā zīdām, tad smiltīs izslīdēt kā kas tumsā laistās, kas tas ir, kas tumsā laistās, nevaru es atcerēties, atceros es tikai pienu, kas ar tevi ļoti saistās, atceros es tikai pienu, kas bija mums un sūdā, kas tur tagad tumsā laistās, kas tur tagad tumsā laistās, vai tas bija mums un sūdā, atceros es tikai pienu, tas ar tevi ļoti saistās. Atceros es tikai pienu, tas ar tevi ļoti saistās. Visas lietas, kas ir skaistās, man ar tevi ļoti saistās. Viens mirklis un viss beidzas. Viens mirklis un pazūdas viss. Viens mirklis un cilvēks. Atmiņas vien paliek, tā spēj turēt dzīvi arī tad, kad nav vairs nekā. Viens mirklis un viņa vairs nav. Viens mirklis un izgais vējā. Jā, vienīgais, kas mums paliek atmiņa. Atmiņa katram sava, katram neizdzēšamas, katram īpašas un katram dārts. Un tomēr katram savādāk. Kas paliek mums, palicējiem? Varbūt tā mīlestība, ko dāvā tālāk, kura šobrīd tik ļoti ir vajadzīga Janai un Rozītei. Jo sirds kaktiņš vienalga vienmēr paliek. Neviens cilvēks nevar aizstāt otru cilvēku. Tāpēc vienmēr, neskatoties uz visu, dvēselē ir tukšums un tukšuma sajūta.
jo dienas, kas ir vadītas kopā, pat ja ne blakus, bet no attāluma, tā doma, tā apziņa, ka viņš ir šeit, ka ar viņu viss ir kārtībā, pamazām izklēnē, un sāpes var mazināt tikai laiks un doma, ka mēs tiksimies mūžībā. Ko man ar tevi, ko man ar tevi padarīt? Es tevi nevaru, es tevi nevaru saskatīt.
viens mirklis un cilvēki. Ko Andrejs teiktu jums, Andrejs? Varbūt viņš teiktu tā, pat ja es nebūtu braucis jūrā, pat ja es nebūtu strādājis mājas darbu, pat ja es nebūtu devies plašumos, vislielākais mans mūža darbs ir mana meita Jana. Tas ir mans turpinājums. Tas ir turpinājums manai dzīvei. Un mēs nekad nezinām. Varbūt, ka mazdēliņš Ričards Gustavs kādreiz būs tālbraucējs kapteinis. Un viņi dzirdēs, un arī Klaudija dzirdēs, par savu vectētiņu, to, kāds bija viņš riktīgs vectēvs, riktīgs tētis, brīnišķīgs vīrs. Tas ir tas vērtīgākais, ko viņš savā dzīvē ir atstājis. Ko jūs vēl viņam gribēsiet teikt? Varbūt klusējot dāvāt savas ziedu veltes, kuras ir tik dažādas, kā dažādi esat jūs paši. Un tomēr jūs visus vieno mīlestība, pateicība, sirsnība šim brīnišķīgajam cilvēkam. Dāvāsim, atdosim savas ziedu veltes, domājot par viņu, aizlūdzot par viņu, aizlūdzot par Janu un Rozīti, jo tikai tā cilvēks spēj izturēt un dzīvot tālāk. Lūdzu būtīsim ziedu veltu. Vispirms var būt ratinieki, tad kolēģi, draugi, un būtībā jau visi jūs esat viņu tuvinieki. Thank you.
Pirms aizliksim, mēs te spodināsim lūdzu piemiņu ar kursu no brīdī.